Jā, labdien! Es ceru, ka es esmu redzams, dzirdams. Es esmu Krišs Lipšāns, pārstāvu auto asociāciju, un šodien es jums pastāstīšu par elektroauto pieejamību, izmaksām un izvēles kritērijiem, un ne tikai. Tātad pirmais, protams, ar ko mums ir jāsāk, ir salīdzinājums starp auto parku, kāds tad ir Eiropas Savienībā un arī Latvijā. Pirms ķeros pie tālākiem, teiksim, salīdzinājumiem datiem, būtiski uzreiz arī norādīt to, ka Latvijā vidējais transporta līdzekļu vecums ir 14,4 gadi, kas nozīmē to, ka šobrīd mūsu autoparks esošais Latvijā ir diezgan novecojis, un līdz ar to tad, ļoti no mūsu puses, kā asociācijas puses, priecē, ka ir dažādas valsts atbalsta programmas, kādā veidā tiek motivēti gan komersanti, gan fizisks personas iegādāties jaunas transporta līdzekļus, un tā skaitā vēl jau vairāk, protams, tieši elektroauto. Šeit mēs varam redzēt šajā diagramā, proti, kāds ir vidējais CO2 emisiju apmērs Eiropas Savienības. Vidējais arī ir norādīts, gan arī pēc dažādām dalību valstīm, tas ir pēc reģistrētiem jaunām pasažieru automašīnām. Ja mēs redzam, ka Eiropas Savienības vidējais ir zem 120 gramiem uz kilometru, tad Latvijā mēs esam, diemžēl, beigu galā, mums ir pat 140 gramiem. Tas nozīmē to, ka mums ir ļoti jāpieliek pie CO2 emisiju samazināšanas tieši transporta sektora, un šis ir uzskatāms piemērs arī ņemot vērā to, ka šie dati ir ņemti par jaunām pasažieru automašīnām, kas tiek reģistrētas. Protams, mēs redzam to, ka ir Skandināvijas dati ir ļoti pozitīvi, tāpēc, protams, šis varētu būt viena no tām reizēm, kad objektīvi varētu teikt, kad skatīties Skandināvijas virzienā un skatīties pēc Skandināvijas piemēriem būtu pat kā reiz īstajā laikā un īstajā vietā. Tātad šeit salīdzināšanai vēlos norādīt jaunu pasažieru automašīnu reģistrāciju pēc degvielas tipa. Tas ir Eiropas Savienības statistikas dati par 2018, 19, 20 un 21. Gadu. Ja mēs redzam, ka 2018. Gadā BEV, tas nozīmē elektroauto, un KEV nozīmē ārēji lādējams hibrīda auto, jeb plug-in hibrīda auto, reiz vēlos norādīt, kāpēc es norādu arī šeit ārēji lādējamos hibrīda auto, jo Eiropas Savienības līmenī mēs arī redzēsim tālāk, viņi diezgan ciešā kopsakarībā iet un, tiksim, vidēji arī kopēji attīstās. Un ja mēs redzam, ka 2018. Gadā no visiem reģistrētajiem jauniem transporta līdzekļiem tikai 1% ir bijis elektroauto un 0,9% ir bijis ārēji lādējami hibrīda auto, tad lēnām tas ir kāps uz augšu, un jo 2019. Gadā ir 1,9%, tieši elektroauto 2020. Gadā ir jau kāpums uz 5,4% elektroauto, un PHEV, kas ir ārēji lādējamie hibrīda auto, ir 5,1%. Un 2021. Gadā mēs jau redzam, ka būtībā lādējami transporta līdzekļi, kas ir gan elektroauto, gan ārēji lādējamais hibrīda auto, kopā aizņem jau 18%. Un ja mēs redzam vēl ailē, ar dzelteno krāsu pie 2021. Gada datiem ir norādīts, ka 19,6% ir arī parastie hibrīda auto. Līdz ar to mēs redzam, cik būtiski Eiropas Savienības līmenī mainās tieši šī autoparka attīstība uz gan uz hibrīda transporta līdzekļiem, gan arī uz tīriem elektroauto. Un tad salīdzinājumā pa šiem pašiem gadiem arī Latvijas statistikas dati, kādi ir bijuši līdz šim. Proti, kad 2018. Gadā elektroauto ir tikai 0,44%, 2019. Gadā ir 0,48% no visa autoparka jaunām reģistrācijām, 2020. Gadā ir 2,28% un 2021. Gadā ir 2,88% elektroauto, un kā mēs redzam, ārēji lādējamie hibrīda auto, diezgan arī iepaliek. Protams, viņi pozitīvi, arī tas kāpums ir pozitīvs, bet, diemžēl, iepaliek no elektroauto. Un vēlreiz arī vēl vēlos pieminēt tieši par ārēji lādējumiem šiem hibrīda auto, kāpēc viņi tiek šeit arī pieminēti un uzsvērti.
Tas ir tādēļ, ka viņiem šie ārēji lādējami elektrohibrīda auto izmanto gan elektromotoru, gan iekšdedzes dzinēju. Un līdz ar to tad pilsētu vidē būtībā šādam ārējam lādējumam hibrīda auto pietiek ar elektromotoru un uzlādes bateriju, un būtībā viņi pat pilsētu vidē varētu neizmantot vispār iekšdedzes motoru. Šis risinājums varētu būt tiksim, tāds labāks, cik ir dzirdēts arī no dažādām personām par to, kas īsti nu, šobrīd nav gatavi vai nedaudz baidās noslēgties uz elektroauto. Tad šis varētu būt kā tāds starp posms, nosvaroties par labu pilnam elektroauto. Protams, manuprāt, gan visi, gan publiskā, gan privātā vide būtu priecīgi, ja nu, pircēji nu, uzreiz jau būtu gatavi aktīvāk attīstīt tieši savu autoparku uz tīro elektroauto, jo tādā veidā mēs varam vēl vairāk mazināt CO2 emisijas tieši Latvijā un arī, teiksim tā, parādīt savu zaļu domājošā komersanta domas veidu. Runājot par pieejamību, lai arī mēs redzam, ka šis elektroauto reģistrāciju statistika šobrīd ir diezgan salīdzinoši maz ar Eiropas Savienības reģistrācijām, tad, protams, šobrīd, lai komersants vai privāti vai fiziski persona principā iegādātos elektroauto, viņiem būs jāgaida rindā. Pieejamība, protams, ir diezgan plaša, tas ir tālāk arī tiks tālāk izklāstīšu par tieši par izvēles kritērijiem elektroauto, bet būtībā tad šī rinda var ilgt pat gaidīšana rindā līdz saņemšanai, jaunas automašīnas elektro saņemšanai var būt līdz pat gadam. Tāpēc, nu, mēs zinām to, ka šobrīd arī attīstās, kā es pat rādīju, Eiropas Savienībā un visur šis pieprasījums aug, un ražotājs tik spēj ražot un arī attiecīgi arī piegādāt konkrētos elektroauto. Tātad šeit vēlos nedaudz pastāstīt par elektroauto izvēles kritērijiem. Tie ir savā ziņā ļoti līdzīgi kā parastam iekšdedzes dzinēju automobilim. Protams, viens ir vērā ņemams faktors, ir marka, modelis un klasa. Runājot par markām un modeļiem, mēs redzam, šie ir šī 2022. Gada reģistrēto elektroauto statistikas dati. Mēs redzam, ka populārākais ir bijis Nissan Leafs, tad ir Škoda Enyaq, un tad ir, teiksim, pirmajā piecinīkā arī tāda premium auto kā Audi e-trons un Porsche Taycans. Līdz ar to tad šī izvēle starp klasēm, mēs redzam šeit arī klases, tad nav bijusi viennozīmīga, protams, ka absolūts vairākums ir kompaktās klases elektroauto, kas ir iegādāti, bet mēs redzam to, ka pēc statistikas arī diezgan pieprasīt arī premium klases elektroauto. Tādēļ nav tik viennozīmīgi būtībā tieši konkrētā marka modelis, un tas arī pierāda to, ka daudz cilvēki vai komersanti, kas iegādājas jaunu elektroauto, tomēr vērtē arī pēc dizaina, pēc markas modeļa, kas arī dažkārt reprezentējot savu komersantu, var būt diezgan nozīmīgi. Nākamais pie izvēles kritērijiem ir baterijas ietilpība, protams. Kā mēs runātu par iekšdedzes motoriem, tas būtu motora tilpums, jauda un tamlīdzīgi, tad šeit ir svarīgi, protams, arī jauda, bet par jaudu šobrīd īsti nevēlos runāt, jo tas, manuprāt, elektroauto nav tas svarīgākais faktors, bet gan baterijas ietilpība. Pie baterijas ietilpības izvēles kritērijiem būtiski ņemt vērā ir izmaksas. Mēs zinām to, ka pērkam transporta līdzekli, proti elektroauto ar ietilpīgāku bateriju, izmaksas aug, šī transporta līdzekli reiz ir dārgāks. Nākamais ir plānotais braukšanas maršruts. Ir jāsaprot, kā tiks eksploatēts šis elektroauto, proti tiks braukts vairāk pilsētu vidē, tiks braukts vairāk ārpus pilsētas vai tiks braukts arī starp valstīm, jo tas ir nozīmīgs faktors, dēļ tā, ka dažkārt pilnībā nevarētu būt noklāts tieši uzlādes vietas plānotajā maršrutā. Līdz ar to tad būtisks ir arī apsvērums tieši tas baterijas lielums, ietilpība, proti, cik kilometrus var nobraukt ar vienu uzlādi. Nākamais punkts ir braukšanas dinamika. Protams, tas ir diezgan arī nu, tāds subjektīvs vērtējums, kā konkrētais vadītājs, elektroauto vadītājs vada šo elektroauto. Proti, viņš brauc aktīvāk, lēnāk, izmanto papildus kaut kādas ierīces, kas patērē baterijas.
jaudu, tādā veidā samazinot šo uzlādes konkrēto baterijas tiksim, atlikumu līdz uzlādēm nākamajai. Un pēdējais, protams, būtiskais apsvērums vērtējot pēc baterijas ietilpības ir uzlādes iespējas. Proti, ja plānotajā maršrutā ir paredzēta diezgan daudz un ir izveidota daudzas uzlādes iespējas punkti, proti arī ar gan lielām un spēcīgām uzlādes jaudām, tad, protams, var izvēlēties arī elektroauto ar mazāku baterijas ietilpību, tādā veidā samazinot šī transporta līdzekļu iegādes cenu. Bet, ja, teiksim, šīs uzlādes iespējas tuvākajā teritoriālajā vietā, tas, respektīvi, tas ir pie darba vietas vai teiksim, braukšanas maršrutā nav, tad varētu būt nepieciešams iegādāties elektroauto ar lielāku bateriju, lai tad šī brauciena būtu, kā saka, garantēts un tiktu līdz konkrētai vietai. Jo, manuprāt, visi grib izvairīties no situācijas, kad baterija ir izbeigusies, proti baterijai ir beigusies jauda, un tad proti, ka šobrīd sanāk tā, ka vadot transporta līdzekli ir jāapstājas kaut kur bez mazai ceļu malā. Tas nav tā kā iekšdedzes dzinēja motoriem, kad kāds var atvest benzīnu kandeņā degvielu un var uzpildīt ar elektroauto, šī problēma ir gan lielā. Tamdēļ tas būtu būtiski vērā ņemams faktors. Tālāk par uzlādes iespējām. Uzlādes iespējas, protams, ir iespējama uzlāde mājās, kas lielākoties ir lēnās uzlādes, kas var ilgt 8 stundas un vairāk. Uzlāde darbā var tikt izveidot uzlāde darbā, kad konkrēti veicot braukšanas maršrutu uz darbu, jo šajā programmā mēs runājam tieši par elektroauto iegādes iespējām komersantiem, tad tieši uzlāde darbā būtu tas objektīvākais variants, kuru arī varētu lādēt elektroauto, tāpēc ir iespējams tur arī jābūt izveidotai infrastruktūrai, lai varētu lādēt šo elektroauto darbā. Uzlādi iepērkoties, tas arī ir vairāk vai mazāk attiecināms uz fiziskām personām, kas varētu braukāt, teiksim, uz privātu personām, kas brauc uz ikdienas vajadzībām, tad var braukt ar šo transporta līdzekli arī, teiksim, mājās un tamlīdzīgi, un pat ceļam var iebraukt lielveikalā, piemēram, ir dažādi lielveikali, Rimi, IKEA un citi, kuros ir izveidot šī uzlādes punkti tādā veidā, kamēr iepērciet, tikmēr var palādēt auto. Un pēdējais punkts ir uzlāde atrodoties ceļā. Mums šobrīd ir publiski pieejami ir e-mobi un Electrum Drive uzlādes iespējas, bet, protams, ir arī dažādas citas vēl uzlādes iespējas, bet, nu, proti, kad tieši e-mobi sastāda, ja nemaldot, ir virš 230 uzlādes punktiem tieši, un Electrum Drive ir virš 130 uzlādes punktiem Latvijā. Līdz ar to, tad mēs redzam, ka šobrīd šis elektro auto uzlādes punktu pārklājums ir diezgan nosacīti attīstīts. Šeit ir paņemts pa piemēru no PlugShare, tā ir tāda ārzemju lapa, kurā ir norādīts, kurā paši autovadītāji iekļauj tieši uzlādes punktus, un arī var skatīties paši, atzīmēt, iebraucot jaunā uzlādes punktā, atzīmēt šo konkrēto vietu, lai arī citi lietotāji redz. Un šai vietā arī var redzēt, proti, kad konkrēts uzlādes punkts ir aizņemts vai nav aizņemts un tam līdzīgi. Šis prezentācija ir iekļauts ar domu, lai mēs redzam, cik kāds iztāk tas aptuvenais pārklājums Latvijas teritorijā. Un ja mēs skatāmies virspusē, tad mēs varam saprast to, ka šis pārklājums ir principā pārklājuma ziņā pietiekoši, bet jautājums ir par to, cik konkrētajā vienā uzlādes vietā ir šie uzlādes punkti, proti, cik ir lādātāji vienā vietā. Jo, ja vienā uzlādes reģionālajā vietā ir, piemēram, viens vai divi uzlādes konkrēti punkti, tad jāatbrauc trešā automašīna, tad viņa ir jāstāv vienkārši rindā jāgaida, pirmkārt, kamēr uzlādēsies iepriekšējie, un plus vēl pašam ir jāgaida, kamēr uzlādēsies transporta līdz ar to, tad var būt nepieciešams gaidīt gan ilgu laiku rindā. Ieskatām no šīs pašas PlugShare lapas Rīgas pārklājums. Un, protams, lādēšana ir atkarīga arī no lādētāja pieslēguma un arī pašas mašīnas uzlādes jaudām. Tas arī ietekmē gan uzlādes izcenojumu, gan arī uzlādes ātrumu. Ja mēs skatāmies, piemēram, šo lēno uzlādi, kas ir ap 2,3 kW uzlādi,
tad pēc elektrumu apreikinātiem datiem, tad 10 minūtes lādējot var nobraukt 2 km. Un līdz ar to, ja mēs skatāmies uz lielākiem, jaudīgākiem uzlādes aparātiem, tad proti 22 kW uzlādes iekārta jau pātrina šo uzlādes laiku diezgan būtiski. Protams, tas arī sadardina uzlādes izmaksas. Nākamais jautājums ir, tad, cik ir izdevīgs elektroauto? Auto asociācija ir veikusi tādu kā salīdzinājumu un analīzi starp dažādām marku modeļu transporta līdzekļiem, tā skaitā arī starp dažādiem degvielas tipiem, tā skaitā ar elektroauto, tā skaitā arī plug-in hibrīdiem. Un, ja mēs redzam, piemēram, tad pa vidu aptuveni nedaudz uz labo pusi ir salīdzināts Škoda Enyaqs un arī Škoda Kadiaqs. Redzot šīs izmaksas, kādas tiek veidotas pa konkrētiem punktiem, proti finansējums, apdrošināšana, nodokļi, degviela, servis, PVM un stāvvietas. Un šis ir, principā, ir tas finansējums bez balsts atbalsts iekļauts. Un līdz ar to tad mēs redzam, ka tās izmaksas ir nedaudz elektroauto, ir nedaudz lielākas nekā iekšdedzes motoram, proti tieši uz finansējumu, iegādes finansējumu bāzes, jo iegādes cena ir elektroauto diezgan lielāka. Šeit būs nedaudz, varbūt tās sīkāk salīdzinājums par Škoda Enyaqu un Škoda Kadiaqu. Ja mēs redzam, tad zilās pirmā kolona ir, piemēram, par cik ir iegādes vērtība lielāka Škoda Enyaqam starp Kodiaku, proti par cik elektroauto ir dārgāks iegādājoties to, nekā tāds pats Škodas, piemēram, līdzvērtīgs transporta līdzeklis ar iekšdedzes dzinēju. Tad nākamā kolona ir nolietotā vērtība, proti par cik ir elektroauto lielāka, un tad ir finansējums. Finansējums ir saistīts ar, operatīvo līzingu. Mēs redzam to, kad arī iepriekšējais runātājs stāstīja, ka finansējums elektroauto ir izdevīgāks nekā iekšdedzes dzinēju transporta līdzekļiem, tāpēc šeit tiek nedaudz samazināts, ja mēs redzam zem nulles robežas, jau parādās zilā iedaļa, un sarkanā bloks iedaļa izpratnē minējuši, ka tas ir salīdzinājums starp iepriekšiem. Ja mēs ņemam to otro kolonu par pamatu, kas ir nulietojuma vērtība, tad pa finansējumu daļu samazināts tiek, un tas rezultāts ir šī pirmā sarkanā kolona. Nākamais ir apdrošināšana. Apdrošināšana elektroauto ir dārgāka, bet tā, ka šī iegādes cena viņa ir lielāka, proti, līdz ar to arī kasko apdrošināšana būs lielāka. Nākamais, pat nodokļu daļām elektroauto ir izdevīgāks nekā iekšdedzes auto, un tāpēc tas samazina šo starpību. Degvielas ziņā mēs redzam arī būtiski samazina šo starpību starp elektroauto un iekšdedzes motoru transporta līdzekli, un servis arī samazina. Un runājot par nodokļiem, nodokļi atkal nedaudz palielina. Un tieši šī pirmspēdējā sarkanā kolona, kas ir iekļauta šajā diagramā, tas parāda to, ka, ja mēs neskatāmies tālāk šo salīdzinājumu bez autostāvvietām, tad ar šo valsts atbalstu elektroauto būtībā ir izdevīgāks nekā iekšdedzes motoru transporta līdzeklis par aptuveni 2000 eiro. Un, ja mēs ņemam vērā stāvvietas, kas arī būtiski ietekmē, teiksim, elektroauto izdevīgumu, proti tās ir Rīgas satiksmes stāvvietas, tas ir autobusu joslas un citi bonus, kas ir elektroauto, tad tas izdevīgums uz šo 5 gadu plānošanas periodu ir jau krietni lielāks, ir jau pāri pa aptuveni 4000 varētu veidot. Līdz ar to, tad, ja mēs skatāmies kompleksi, tad elektroauto ir izdevīgāks nekā iekšdedzes motors, ja ir valsts atbalsts. Mums šis vēl pieminēšu, ņemam vērā, kad uzlāde tiek veikta 80% pie lēnās uzlādes un 20% pie vidējā ātrās uzlādes. Īsumā par salīdzinājumu, kāpēc tas ir nepieciešams, mēs redzam salīdzinājumu starp elektroauto iegādes starp fiziskām un privātām fiziskām personām un juridiskām personām. Ja līdzšanējos 19. 20. 21. Gadā tas ir bijis aptuveni vienādā līmenī, kas ir ap 80-75% pret 20-25%, tad 2022. Gadā
Šis sadalījums ir gandrīz izlīdzinājies, un tas mēs varam to pamatot iespējams ar varam ministrijas, proti vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas programmu fiziskajām personām. Tas parāda to, ka cilvēkiem ir interesanti iegādāties elektroauto, ja tiek piešķirts valsts atbalsts. Tādēļ rodas secinājumi, ka elektroauto būs nākotni, kā mēs zinām pēdējās aktualitātes, ka no 2035. Gada varēs tirgot tikai elektroauto, tāpēc uz to gribot un negribot ir jāpāriet. Otrs jautājums ir, ja mēs gribam starposmā teiksim tā, efektivizēt un uzlabot mūsu CO2 emisijas, un tad iespējams ir nepieciešams arī stimulēt zememisiju auto iegādi, proti plug-in hibrīdus. Nepieciešams arī turpmāk attīstīt uzlādes infrastruktūru. Mēs zinām to, ka šobrīd sadales tīkls izstrādā atbalsta programmu tieši proti kabeļu pievilkšanai uzlādes infrastruktūrai, finansēt to no Eiropas Savienības līdzekļiem, līdz ar to padarot jau nedaudz izdevīgāku uzlādes infrastruktūras izveidi konkrēti. Un proti jautājums ir arī par uzlādes infrastruktūru. Ir viens no tiem ir, kādas ir pieejamās uzlādes jaudzes, tieši cik liela elektroenerģijas jauda pienāk līdz uzlādes vietai. Nākamais jautājums pie infrastruktūras ir, kāda ir apkārtne. Ja šī, ja jāstāv 40 minūtes vai stunda lādējot elektroauto, tad un apkārt nav, teiksim, vai uzpildu stacija vai kāds veikals vai kas cits, tad sanāk vienkārši sēdēt mašinā visu šo laiku un tādā veidā nu, varētu rasties ar laiku problēmas tieši lādēšanas vietu izvēlē. Un pēdējais ir arī, protams, ka nepieciešama ir turpmāka valsts iesaiste elektroauto iegādē, jo tas ir ņemot par piemēru, ko es nu pat minēju par pozitīvo rezultātu attiecībā uz fiziskajām personām iegādāties elektroauto. Tamdēļ cerams, ka arī šī programma būs veiksmīga attiecībā uz komersantiem un arī šī programma veicinās būtiski elektroauto attīstību un autoparka atjaunošanu tieši komersantiem. Paldies! Tas no manas puses viss.